Esiet visi sveicināti atkal skolā. Urā! Ir pienācis atkal jaukais satikšanās brīdis. Jāievingrina, protams, ir atkal balsis. Jūs jau droši vien jutāt. Un gribētos, lai visi viens otram uzsmaidītu, pastāstītu, kā ir veicies vasarā, kas jauns piedzīvots un ko vēl vēlētos jaunu un interesantu no šī gada sagaidīt. Šajā gadā šis zinību dienas rīts ir pavisam īpašs, jo es jums priekšā varu stādīt Rojas novada domes priekšstādētāju Albertu Neilandu. Labrīt! Labrīt Rojā! Labrīt Rojas novadā! Jo mēs jau, kā jūs ziniet, pusotru mēnesi esam Rojas novadā. Nu, šodien man liels prieks šai skaistai laikā, šai skaistai dienā, zinību dienā, ir jūs sveikt un gribētos vēlēt skolēniem labi mācīties, labi apgūt mācību programmu, un būt daudz zināšana. Pedagogiem man gribētos vēlēt veselību un izturību šai nopietnējā darbā. Un vecākiem man gribētos vēlēt un vecvecākiem veselību, izturību un sapratni ar skolu, ar bērniem un arī, lai mums visiem veicās šai skaistajā plašajā Rojas novadā. Paldies jums visiem! Paldies! Kā jau jūs ziniet, skola ir sevišķa pasaule, kurā vada savi likumi, sava kārtība, un ik diena notiek kas jauns. Kas šajā mācību gadā būs jauns un interesants, aicinu pastāstīt Rojas vidusskolas direktori Evu Kārkliņu. Visiem tāds mīļš un saulains labrīt. Skatos, kad šodien ir īpaši plaši pārstāvēta vecāku un vecvecāku saime. Paldies jums par to, ka jūs esat atnākuši, un es jūtu, ka visa mācību gada laikā jūs būsiet mums tāds stabils balsts šajā kopējā sadarbībā. Saviem kolēģiem, pedagogiem vēlu saglabāt optimismu, saglabāt darba prieku un neklausīties to, ko runā riņķi apkārt, ka ir smagi, ka ir grūti. Mums ir skaisti. Mums ir skaista skola, mums ir izremontēta skola, mums ir iegādāti jauni mācību līdzekļi, un ja visā Latvijā sūdzās par skolotāju trūkumu, tad mēs nevaram sūdzēties. Mums šogad darbiņu Rojas vidusskolā uzsāk arī trīs jaunie pedagogi, par to mums īpaši liels prieks un vēlāk savā apsveikumu runā, es jūs arī ar viņiem iepazīstināšu. Bet skolēniem es teikšu tā, jūs dalaties divās daļās. Viena ir tie, kam šorīt ļoti, ļoti gribējās nākt uz skolu. Otri ir tie, nu, kam jānāk, bet nu īpaši prieks tas nesagādā. Nu, tiem, kam ir prieks mācīties un nāk uz skolu, es vēlu laimīgu un radošu šo jauno mācību gadu. Tie, kam īpaši nebija vēlēšanās šorīt nākt, aizejiet, izstaigājiet skolas telpas, uzejiet augšā trešajā stāvā lielajā skolā, paskatieties, kur skaisti šovasar mums ir izremontēts trešais stāvs.
Un, protams, ka, lai kaut ko izdarītu, ir nepieciešami cilvēki, kuri strādā ar atbildības sajūtu, cilvēki, kuri ir vienās domās ar mums. Un tāpēc šorīt es gribu tādu lielu paldies teikt SIA Celsmei. Es saprotu, ka viņus pārstāv Juris Apse. Un vēlos viņiem Rojas vidusskolas kolektīvu vārdā pateikties par paldies, pateikties par skaisto gaiteni trešajā stāvā. Lūdzu, Juris Apse ir. Nu, skatos dienas laikā iespējams, kad arī viņš uzradīsies. Un vēl mums ir prieks, ka, ja jūs tā pavērosiet mūsu skolas otro stāvu, tad otrajā stāvā visas klašu durvis, visas telpu durvis ir nomainītas uz skaistām koka durvīm. Un, protams, paldies vecākiem par materiālu atbalstu, paldies vecākiem par ieguldījumu, lai varētu mēs savu skolu veidot vēl skaistāku. Un paldies 8. B klases vecākiem par skaistajām 8. B klases durvīm. Un, ja jūs tā pastaigāsiet pa skolu, droši vien ap pulkstens 11. Paviriniet durvis 12. A klasē, kur vecāki ir izremontējuši ļoti, ļoti skaistu klašu telpu. Un tāpēc Rojas vidusskolas administrācijas vārdā es vēlos pateikties gan 12. A klases vecākiem, gan tiem vecākiem, kuri strādāja vakaros līdz 10, lai tā klase būtu tik skaista. Un tātad paldies Indulim Kalniņam. Paldies arī Valērijam Ņehjadovičam. Un paldies Raimondam Krūmiņam. Šie ir tie trīs enerģiskie skolēnu vecāki, kas cauriem vakariem tur cīnījās. Paldies jums, lūdzu, zēni! Un vasarā, lai visi darbi noritētu korekti, lai viss notiktu tā, kā tam ir jānotiek, jūs jau droši vien visi Rojas pagasta novada iedzīvotāji manījāt, kad vasarā skolā rosība neapstājās visu laiku, viss notika. Pie mums bija nometnēs gan no Maskavas, gan no Lietuvas, gan no Igaunijas, gan, protams, arī no Latvijas. Un šajā vasarā uz šīm nometnēm vien maksājot telpu īres nopelnījām 12 000 latu, kuri arī tika ieguldīti trešā stāva remontiem. Un lai visa šī darbošanās noritētu korekti, kā virsuzraugs no skolas puses vasarā strādāja, mana vietniece Lilija Dāvidsone. Saku paldies! Nu, un, protams, skolā, ja mums notiek kādi svētki, tad vienmēr un visur piedalās ar mazām dāvaniņām, ar ziediņu, ar vienkārši tādu sagādātu prieku. Mūsējā arotbiedrības priekšniece, skolotāja Virgīnija Mūrniece. Aicinu viņu un saku viņai paldies par pagājušo mācību gadu un sveicu jaunajā mācību gadā. Un esam tikuši līdz tais sadaļai, kad šodien svētko sveicam mūsu darba jubilārus. Ir Jānis Mičūrovs. Nu,
Bet sākumskoliņā mums šogad pirmo klasi audzinās no Rojups sākumskolas pārvilināta skolotāja Daiga Kirkopa. Sveicam svētkos! Sākumskolā vēl viens tāds jaunums. Līdz jaunajam gadam pie mums ir apsolījusi 4. Klasi audzināt arī no Rojupes pārvilināta skolotāja ar vienu kāju, otra vēl paliek Rojupē. Un tā ir Egija Hāzena. Un vēl Rojas vidusskolas kolektīva vārdā es ar jauno amatu neesmu apsveikusi mūsu novada domes priekšsēdētāju. Mēs jau iepazināmies, izstaigājām skolu un katrā ziņā izskatās, ka mums šī sadarbība būs veiksmīga. Vēl jums izturību, spēku un galvenais tikt ar visiem mums galā. Tagad mēs neesam tikušies arī ar direktoru skundzi, ne jau pirmo reizi, bet mēs vēl neesam apsveikuši, tad es arī gribētu sveikt šai atbildīgai darbā un teikt lielu, lielu paldies un lielu, lielu izturību šai mācību gadā. Visi skaistie vārdi ir daudzi jau teikti un vēl būs. Un es zinu, ka daudzi no jums ir šajā vasarā pabijuši daudzos svētkos, piemēram, dziesmu svētkos, bijuši dažādos koncertos, kā piemēram, prāta vētra. Vai ne? Ir tā? Man prieks dzirdēt šo vārdiņu, jā. Un kādēļ man ir liels prieks? Tādēļ, kad jums ir šodien vienreizēja iespēja tikties ar Latvijas labāko grupu, popmuzikas grupu, Prāta vētru. Sagaidām! Slīdzināt un tas, ko var glābt. Man ir tas, ko var mīlēt un tas, ko var krāpt. Man ir tas, ko var glaudīt un tas, ko var pēt. Man ir tas, ko nevar novērtēt, nenopirkt, nesvērt. Un pat tad, ja viss kājām kaisā, man ir viss, un pat tad, ja viss nenotiek, kā gribētos, ļamam pierādīt, kā mēs esam, ka būsim tie lampa. Jā, jaukā vasara, tik daudz lietu izdarīts, tik daudz kūku apēsts. Tik daudz zumtiem izskraidīts. Esmu mazliet notievējis. Jā, derētu kādu kūķelīti apēst vēl. Kur lai dabū?
Varbūt brālītim varētu būt. Brālīt! Brālīt! Nu, brāli, kur tu biji nozudis? Krāmēju somu. Kā krāmēji? Tu dosies ceļojumā? Ņemam līdzi! Ņemam līdzi! Es arī vēlos! Mēs izbraukāsim pa dažādām vietām, apēdīsim dažādas kūks un pavies labu laiku. Es zinu, ka vairs nav tik silts, jo vasara jau ir beigusies, bet būs labi! Karlsson, es taču nekur nevaru braukt, man uz skolu jāiet, mācīties! Sakrāmēju somu, tagad došos uz skolu. Mācīties? Beidz ākstīties. Kāds mācīšanās? Ceļojums daudzreiz labāks. Es labāk gribu iet skolā, iešu jau otrajā klasē. Otrajā? Jā, mazliet esi paaudzies. Kas tie tādi? Viņi arī ies otrā klasē? Nē taču, Karlsson, tie ir 12. Viņi man palīdzēja sagatavoties skolai. Jā, varbūt arī. Bet, man mugure ieniezējās. Liet palīdzēt, pabērzēt. Bērzēt spēkus darbojas pret saskaru virsmu kustību. Bērzēt pārvērst kinetisko enerģiju siltam enerģijam. Bērzēt pretmojas kustībai. Kas tas bija? Man tikai mugura paniezējās. Nieze, es sajūtu, ka esi vienu ādu. Mugurkauls un galvas smadzenes tādā kā lokveida neirona atrgaitas šosejā, no kuras atiet daudz sānceļa. Tā zināji? Jā, tiešām izskatās tādi gudri, varbūt pat pārgudri. Bet brālī, tu arī tāds vēlies kļūt? Protams! Tāpēc jau arī es gribu iet skolā, gribu izaugt tikpat liels un gudrs. Jā, tiešām, bet ko es darīšu? Au! Ko tad jūs pa vasaru sadarījāt? Tu? Nezini? Un kā ar tevi? Neko. Tad tu gaidīji baigi skolu, ne? Vēlējies, nāk. Jā. Un ko tu darīji? Brauc ar moci. Jā. Man pašā moc uz muguri. Jā. Ko tu darīji? Ķēr taurenis. Jā, es arī ķēr. Paldies, tā. Bet vēl kas? Kas jums patīk darīt? Mācīties. Jā. Viņi būs vēl labāk nekā tu, brāli. Ko tu darīji? Arī ķēr taurenis. Interesanti. Tā. Kas vēl? Kas jums patīk darīt? Man patīk spēlēt dotors. Tev tu arī gudrs esi. Un kas tev patīk darīt? Arī spēlēt dotors. Kādam krāsot arī patīk vēl? Tev? Tev? Jums arī? Man arī patīk ļoti, ļoti krāsot. Tā jau domāju. Ja jau man patīk, tad jums arī jāpatīk. Tādēļ paņēmu līdzi mazus skribuļus jums. Ceru, ka jums patiks. Brālīt, palīdzi, izdali. Jā. Tā. Ir ko krāsot, bet nav ar ko. Nē, nu tā. Ja jau 12 ir tik pārgudri, varbūt viņiem kādi skribuļi aizķērušies. Kas jau nav mazotnes, varbūt pat ir?
Jā, brālīt, palīdzēs. Brālīt, patur paskaties, kādi viņi ir. Vai vispār ir derīgi? Nu jā. Tādi. Par šiem gadiem noteikti ļoti noskribināti. Jā, brālī, palīdzēs. Kur audzināt jūs? Lūdzu. Oh. Tā, bet vēl? Mums ir vēl ir maza dāvaniņa, ne? Kos aizķērēs tev somā, ne? Nav somā, ne? Kur tad ir? Šeit pat? Ne. Palīdzēsiet? 12. Atrast dāvanas. Re, kur iekšā jau pats sauc? Kur ir tā? Visiem? Jā! Ev, nu forši, man jau es nemaz nepateicu. Tu nu, iesim izdalīt mazajiem, ne? Lai gan vienu tikai iedevu, es esmu jau noguris. Varētu tā kā apēst kādu kūciņu. Vai. Vai tu esi beidzis savu svētku uzrunu? Jā, man jādodas prom. Nē, vēl projām gan nē, jo es tev gribētu lūgt palīgā tevi ievest mazos pirmklasniekus un arī 12. Palīgā uz viņu pirmo klases stundu. Bet pirms mēs visi dodamies pie saviem klašu audzinātājiem, ko jūs gribētu, lai jums novēl šajā mācību gadā? Kurš pirmais pateiks novēlējumu, paceliet roku? Redz, kāds drosmīgs pirmklasnieks, aplaudējam! Mēs vēlamies, lai mums labu mācīšanās būtu. Tas ir viens ļoti prātīgs vārds un novēlējums. Jūs piekrītiet? Nu, tad es aicinu pirmklasniekus piecelties, lai 12. Jūs redz. Un tad nu mēs... Sastāsimies, lai mēs varam tā skaisti ieiet skolā. Mūsu jaunajiem skolēniem! Mēs esam tik kā mūsu varreiz
Un tagad visi aiz pirmklasnieciņiem rindā uz klasēm.